Dažādu krāsu viengadīgie ziedi, puķu, sīpoli, košamkrūmi un augļu kociņi. Šos un vēl citus zaļumus audzē un piedāvā saviem pircējiem Latgales stādu audzētāji, kuri jau piekto pavasari tiekas vienkopus stādu parādē Rēzeknē. Vai var jūs to, ka cilvēkiem ir mazāk naudas palicis un mazāk var ko iegādāties? Ai, es nezinu. Man tā liekas, tas, kurš grib iestādīt, viņš vienalga saekonomē un viss notiek. Arī Latgales stādu parādē varēja pārliecināties, ka krīze cilvēku vēlmi iegādāties dažādus stādus nav mazinājusi. Šogad Latgales māju pagalmas papildinās jaunas ābeles, ķirši, bumbieri, košumkrūmi un puķis. Ko jūs nopirkāt? Ķirsīšus divus. Kāpēc tieši ķirsīšus? Pēc, ka iepriekšējā pagājušajā gadā stādītie cieta no sniega segas. Vai jums ir tāds kuplis augļu dārs? Diezgan priekšpilsētas. Kāpēc ir svarīgi stādīt šos te augļu kociņus? Prieks, ka ienāks auglīši, ka zied kociņi. Prieks sakārtot pa apkārtni. Vai puķītes arī stādi? Protams, tūlīt došos izvēlēties kādu stādiņu. Gribas paskatīties, cik izskatās forši. Tagad viss ir saplaucis. Paskatīties, šī izskatās, it kā būtu pļava kaut kāda skaista, vai ne? Gribas kādu puķīti nopirkt, jau tomēr iesācies pavasaris, lieldienas, gribas kaut kādu dzīvību. Ideja rīkot stādu parādu Latgalē radās 2006. Gadā, kad pie Zaigas graudiņas Viļānos tikās stādu audzētāji, kuri nolēma, ka ir jāveido vienota grupa, ar kuras palīdzību tiktu popularizēta vietējo audzētāju darbība. Šī produkcija ir klimatam perfekti piemērota. Ja viņi uz vietas ir izaugusi, viņi ir interesanti, viņi ir skaisti, un viņi brīnišķīgi pacieši visas ziemas kaprīzes pie mums. Ja? Bet priekšā vaina mums vajag sevi popularizēt. Ja? Un ja mēs paši sev to asti necelsim, tad neviens cits to mūsu asti necels. Ja? Tad mums tagad tā asti jāceļ. Un tad mēs sākam skaļi runāt. Ja? Ja? Tad pieteicām sevi kā grupu, ja? un tā kā meitenes bija, tad pilnīgi nejauši radās nosaukums Latgales meitenes. Vai nav tā, ka jūs sastarpēji konkurējat šie biedrības pārstāvji? Nē, noteikti nē. Nē. Man ir savs, es izdomāju savu, arī audzēju savu, tik cik es varu izaudzēt, un cits audzēju savu. Nē, noteikti nē. Šobrīd ir pienācis īstais laiks, lai iegādātos un stādītu augļu kociņus, košumkrūmus un pat viengadīgās puķītes, kuras nebaidās no mīnus grādiem pavasara naktīs. Stādu audzētāji gan cilvēku aicina būt uzmanīgiem, iegādājoties ievestos stādus no Polijas vai Holandes, jo ne viss no šīs produkcijas mūsu klimata apstākļiem ir piemērots. Tāpēc svarīgi pārdomāt, ko pirkt un kā par to rūpēties. Tad arī būs sasniegts vēlamais rezultāts – skaisti iekopts piemājas dārzs. Dārs un zeme un auga ir tā vide, kas dod ļoti labas enerģijas. Un tāpēc jau latvieši ir tādi izturīgi un stipri un pacietīgi un mierīgi uztver visu tās negācijas pasaulē. Nu, tieši tāpēc, ka mēs daudz par to zemi rakājamies, jo zeme ir tā, kas dod visu labo mums, ja? Un lai mums pietiek spēku un jaudas un enerģijas.